Re, viss ēters ir te! Tikko aizvadītajās Saeimas vēlēšanās visvairāk balsu ieguva partiju apvienība Jaunā vienotība. Šim politiskajam spēkam un pašreizējam premjeram Krišānim Kariņam valsts prezidents Egils Levits uzticējis veikt padziļinātas sarunas ar iespējamiem nākamās koalīcijas partneriem. Šodien Jaunā vienotība savā birojā Rīgā otro reizi uzņem partijas progresīvie pārstāvjus. Pirms tikšanās progresīvo līderis Kaspars Briškens Latvijas televīzijai atzina, ka partija piekrīt valsts prezidenta izraudzītajam modelim sākotnēji definēt koalīcijas darbus un tikai pēc tam konkrētus partnerus. Briškens arī uzsver, ka viņa partija gatava darboties kā koalīcijām, tā arī opozīcijām. Mēs varam būt vienlīdz jaudīgs, konstruktīvs partneris koalīcijā, un tur mēs noteikti ienesīsim šos tiesiskuma, labas pārvaldības, nevienlīdzības mazināšanas jautājumus, bet vienlaikus mēs esam gatavi būt arī spēcīga opozīcija, kas nodrošina tādu valstisku pieeju, darbojās ar pilnvērtīgu ēnu kabinetu, un tādējādi arī mēģina cīnīties par šīm mūsu prioritātēm. Turpinot sarunas par jauno koalīciju, Jaunā vienotība šonedēļ tiksies arī ar pārējiem diviem potenciālajiem partneriem. Rīt plānota tikšanās ar apvienoto sarakstu, bet ceturtdien ar Nacionālo apvienību. Par šīs nedēļas sarunu iznākumu Kariņš valsts prezidentu plāno informēt nākamo pirmdienu.